Profesionālajās vidusskolās jaunietis iegūst praktiskas zināšanas, kas noder kā darbā tā dzīvē. Barkavas profesionālā vidusskola atrodas Barkavā, Badonas novadā, Lubānas ezera zemienē, 189 km no Rīgas un 26 km no Madonas. Barkavas profesionālajā vidusskolā tiks uzņemti audzēkņu viesnīc pakalpojumu programmā, būvdarbu programmā, lauksaimniecības programmā un no jauna būs skaistuma kopšanas pakalpojumi un Eiropas sociālā fonda programmas mums būs lauksaimniecība un arī skaistuma kopšana, tas ir jauniešiem ar vidējo vai vidējo profesionālo izglītību. Lauksaimniecības programma ilgs 4 gadus. Tā atbilstoši trešā profesionālās kvalifikācijas līmeņa prasībām sagatavo lauku īpašumu speciālistu, kurš var strādāt lauksaimniecības uzņēmumos un zemnieku, kas var nodarboties ar augkopības, dažkopības un lokopības produkcijas ražošanu. Pašam ar patīk tehnika. Visā daram visādus darbus. Traktoriem māca, automašīnas taisīt arī. Viena no skolas programmām ir skaistuma kopšana. To beidzot tiek iegūtas pārspeciālista kvalifikācija. Vienu dienu, piemēram, brauc skolotāji, kas sejas pasniedz vairāk masāžas, tīrīšanas un tādas lietas. Tad brauc skolotāji, kas tieši muguras relaksējošās masāžas, klasiskās masāžas. Un tad ir arī skolotāji, kas vairāk tās specifiskās ar akmeņiem, bambusiem un dūņām un tādas medus masāžas. Skola realizē arī viesnīcu pakalpojumu programmu. Pēc tās beigšanas jaunietis prot plānot, organizēt un vadīt lauku turismam, izmantojamo māju, viesu uzņemšanas un apkalpošanas darba procesus. Papildus mācībām jaunieši piedalās arī konkursos. Viss kaut kas interesants. Salvetes bija jāloka uz ātrumu, visādās, nezināt, kas ir flambēšana. Es nezināju pirms konkursa, un tas bija ļoti jauka pieredze, ko citur es neiegūtu. Skolā lielu daļu iekštelpu remontu veikuši pašu audzēkņi, topošie būvdarbu speciālisti. Tas tāpēc, ka mācība prakse būvniekiem notiek pašā skolā. Telpu ir daudz un tās ir plašas. Prieks par padarīto ir gan jauniešiem, gan skolas administrācijai. Skola ir pretīm nākoša arī audzēkņiem ar īpašām vajadzībām. Mūsu skolā mācās jaunieši ar dzirdes traucējumiem. Tie ir nedzirdīgie un vajadzirdīgie jaunieši kopā. Tie ir 28 jaunieši no visas Latvijas. Viens no skolas lepnumiem ir jaunsargu apmācības. Ja, piemēram, gribēs kaut kur tālāk iet, tas militārajās, tad mums priekšrocība nevidzēs. Mēs bez rindas tiekam tālāk. Tiek nepārtraukti domāts par skolas attīstību, un viens no jaunumiem Barkavas arodu vidusskolā ir zellīšu skola. Pamatskolu bērnus iepazīstinām ar profesijām, ko māca mūsu skolā. Sanāk braukt 4 reizes uz skolu, darboties radošajās darbnīcās, ēdināšanā, viesnīcu pakalpojumos, būvdarbos, lauksaimniecībā, skaistumkopšanā. Lai padarītu ikdienu interesantāku, padomāts par ārpusstundu aktivitātēm. Ir jaunsargi, teātra sports ansamblis, sporta sekcija, sporta svaru zāli. Un relaksēties var turisma laboratorijā, kur ir pirts un baseini. Barkavas profesionālās vidusskolas audzēkņi saņem arī stipendijas. Skrietni vien atvieglo jauniešu ikdienas dzīvi. Mūsu skolā saņem valsts budžeta grupās jaunieši 2 stipendijas, tā ir valsts stipendija. 10 eiro ir minimālā stipendija, bet šo stipendiju var paaugstināt, teiksim, saņemt piemaksu par skolas vārda popularizēšanu un Eiropas Mērķa stipendija, kas ir Eiropas sociālā fonda grupās līdz 113 eiro un valsts budžeta grupās līdz 70 eiro. Tiek domāts arī par citiem veidiem, kā atbalstīt audzēkņus. Ir brīvpusdienas Madonas novada bērniem, bet ja kāds arī no cita novada vēlas šīs brīvpusdienas saņemt, tad viņš deklarējas mūsu dienesta viesnīcā un arī saņem brīvpusdienas. Esam padomājuši arī par ģimenēm, no kurām nāk, teiksim, brālis un māsa mācīties uz mūsu skolu, tad viņiem ir samaksa, nav jāmaksā samaksa par dienesta viesnīcu. Skola aicina visus uz atvērto durvu dienām 28. martā un 25. aprīlī no 10:00.